Cienījamie kolēģi, ar regularitāti 4 gadus, jau 7. reizi mēs esam pulcējušies Latvijas ārstu kongresā. Šī 7. reize norāda, ka tas ir ļoti svarīgs pasākums visiem Latvijas ārstiem un arī ārstiem ārpus Latvijas robežām, jo šeit ir iespēja sanākt kopā, šeit ir iespēja pārunāt to, kas mums ir svarīgs, šeit ir vienkārši iespēja draudzēties un pateikt labus vārdus viens otram. Jau daudzus gadu simteņus atpakaļ Asīzes Francisks teica vārdus, kuri ir ieķērušies arī manā sirdī. Ja cilvēki strādā ar rokām, tad viņi ir strādnieki. Ja viņi strādā ar rokām un prātu, tad viņi ir meistari. Taču, ja viņi strādā ar rokām, prātu un sirdi, tad viņi ir mākslinieki. Un visi ārsti ir mākslinieki, un arī mediķi kopumā ir mākslinieki. Jo sirds siltums, mīlestība pret savu pacientu un cieņa un gods pret kolēģiem ir tas, kas nodrošina panākumus, lai pacients kļūtu vesels. Un atsevišķos gadījumos, lai viņš nekļūtu slims. Un tādēļ es lepojos, ka arī mana profesija ir ārsts, un es šeit pārstāvu ne tikai kā amatpersonu, bet arī kā viena no šīs ārstu saimes. Un arī, ja mēs runājam par saviem valstiskajiem uzdevumiem un mērķiem, tad šī gada absolūtā prioritāte budžeta pieaugumam ir tieši mediķi. Mediķu algu pieaugums, un, protams, kaut arī tas nav salīdzināms ar Rietumeiropas valstīm, un pat ar mūsu kaimiņu valstīm, taču šis 10% pieaugums ir pirmais solis, kas ir godīgi un godprātīgi parādījis, ka tieši mediķis ir vissvarīgākais posms visā ārstniecības procesā. Un es tiešām ticu, un es ceru un esmu pārliecināta, ka arī sabiedrība sapratīs, ka visvērtīgākais, kas mums dzīvē ir dots, tā ir mūsu veselība, un mediķu profesija ir vissvētākā un visvairāk cienāmā no visām. Lai visiem mums labi veicas. Paldies!